Krīze nevis ir gaidāma, tā jau ir pienākusi. Tā situācija veselības aprūpē tās zemā valsts finansējuma dēļ raksturojuši mediķi. Daļa no viņiem nedēļas sākumā piedalījās arī protesta gājienā kopā ar pedagogiem. Ja politiķi nepildīs dotos solījumus, mediķi jau maijā gatavojas protesta akcijām. Kādas iespējas ir tās novērst un atvēlēt budžetā vairāk naudas veselībai, to pārunāsim ar nozares ministri Līgu Mendelsoni. Labrīt! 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 Mums arī vēl viens datums jau 11. maijas izskanējis, ka iespējamā protesta diena no mediķu puses. Daļa no viņiem, kā jau minējām, devās arī ar skolotājiem šajā gājienā. Pirmdien nozares asociācija aicināja pamatā prasības, kas atbilstot jau iepriekš politiķu pašu apstiprinātajiem dokumentiem solījumiem. Kā jūs teiktu no savas puses, vai tiešām te ir taustāms, reāls pamats protestam līdz ar to? Es domāju, ka pilnībā ir saprotams un skaidrs mediķu gan prasības, gan arī attieksme šobrīd, kāda tā ir pret veselības nozaru kopumā. Krīze, kā saka, nav iestājusies šodien, tā jau ir iestājusies vakardien, diemžēl. Un tieši tāpēc šobrīd mums vienkārši jāatrot rokas un jādomā, ko darīt šajā situācijā. Kā jūs saredzat starp kolēģiem valdībā, cik viegli vai grūti varētu veikties ar šo palīdzības un palīdzīgo roku atrašanu, cik liela izpratne un vienprātība par to stāvokļu nopietnību ir pārējo ministriju vadītājiem, teiksim? Šobrīd vārdos un tādā komunikācijas sadaļā mēs esam viensprāts, ka veselība ir svarīga, un es ceru arī tikpat svarīga, cik izglītība. Bet tajā pašā laikā, protams, jautājums nonāk Finanšu ministrijā, un tad, protams, ir citi uzsvari. Tas, ko es domāju, mums nav ne pamata neteikt vēlreiz un vēlreiz par šo tarifu neatbilstību realitātei, ne arī tam, kādā veidā mēs varam sniegt pakalpojumus par valsts apmaksātus pakalpojumus, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgi tieši šobrīd. Ja, jūs sakāt, vārdos atbalsts ir, redzēsim, kā būs darbos, bet tiešām darbos arī ir iespēja to parādīt. Es saprotu, ka līdz māja beigām tagad no ministrijām tiek gaidīt rezultāti par iespēju kādus ietaupījumus, attiecīgi to budžetos atrast, ko varētu pārvirzīt veselības nozarei. Vai jums ir kādas, nezinu, ziņas zināmas, kas par šīm iniciatīvām kā sokas, kas varētu tapt? Atrast šajos citu ministriju budžetos? Vai par to nav ziņa pagaidām? Jā, tieši tā, mēs budžeta pieņemšanas laikā bija atsevišķi protokola lēmums pēc dažādām, kā saka, peripētijām, kas bija pirms tam. Katrā gadījumā vienošanās par 12% no kobudžeta tāda vienošanās ir. Un tātad mēs zinām, ka tie ir aptuveni 140 miljoni, kas šobrīd ļoti, ļoti pietrūkst veselības nozarē. Tie būtu, kas būtu vajadzīgi klāt piesošā piešķirtā. Tieši tā, jo mēs šobrīd tas, ko mēs esam jau daudz reizes gan izrunājuši gan ar ārstu asociācijām, gan ar arodbiedrībām par tieši par šo pakalpojumu nepieejamību. Kāpēc? Tāpēc, kad ir tarifi neatbalstoši un veidojas ļoti garas rindas. Tāpēc, protams, tas ir zināms kam, kādā veidā. Jautājums ir tas, ko mēs gribētu visu kopā zināt, vai tas būs no 1. jūnija vai no 1. jūlija, piemēram. Vai būs nostrādājusi šī brīvprātīgā solidaritāte, vai tur vajadzēs ar kaut kādām drusku ciešākām metodēm iesaistīties valdības vadītājiem vai caur Finanšu ministrijas resursu? Jā, protams, kad Finanšu ministrija redz situāciju kopumā, un es ticu, ka viņi spēj šo vingrinājumu veikt, tajā pašā laikā, protams, ja ir akūta nepieciešamība, un mēs redzam, ka no tā ir atkarīgs mūsu cilvēku veselības stāvoklis, kas var pēc tam pasliktināties, es uzskatu, ka tam ir arī jāpielieto tas instruments, ko mēs zinām, kā tas līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Vai jūs pieļaujat tādu scenāriju, ka necik papildus netiek atvēlēts, nu vai varbūt tiek atvēlēts, bet galīgi ne tuvu tai summai, ko jūs nosaucāt? Nu, jā, teiksim, tagad ir divas nedēļas līdz tiem solītajiem protestiem. Vai šo divu nedēļu laikā jūs saredzat, ka būs kaut kāda skaidrība par konkrētu skaitli? Un jā, cik liela? Es domāju, ka droši vien tik lielā tempā arī šis te pirmais uzdevums netiks veikts attiecībā, tad ja tiešām tās ir māja beigas, un mēs bijām runājuši par tādu pusgada ietvaru. Katrā gadījumā mums ir ļoti svarīgi saprast, kuras ir tās ļoti akūtie jautājumi. Un, protams, tas ir tas, ko signalizē gan ģimenes ārsti, jo viņi ir pārstrādājuši tā saucamās normas vai kvotas, arī tie paši stacionāri vai ambulatorā sadaļa. To mēs visu apkopojam, un šobrīd es esmu uzdevusi Nacionālā veselības dienestam apkopot šos datus par ceturkšņa rezultātiem. Un tur iezīmēs vairākas daļas. Tā viena daļa, protams, kas, ko mēs redzam, ir, ka ļoti liels pacientu pieplūdums ir tieši pirmajā ceturkšnī.
kas nozīmē, viens secinājums ir, ka tas ir tāds pēc Covida uzkrāto problēmu. Šobrīd tas ir tas, ka tā ir nācis vaļā, kā saka, tā slūžas, un šobrīd tiešām ļoti liela pārstrāde tā saucamā notiek. Nacionālās veselības dienas, protams, veselības iestādēm ir devis pēc līguma, kad viņiem šīs kvotas ir jādala pa ceturkšņiem. Viņi nevar iztērēt, teiksim, gada kvotu, tur, nezinu, trijos mēnešos, piemēram. Tas nav. Tajā pašā laikā, protams, mēs redzam šo lielo pacientu pieplūdumu, kas arī rada šo spriedzi gan ambulatorijā sadaļā, gan ģimenes ārstiem, gan arī stacionāriem. Bet arī vakardien tiekoties, šobrīd man notiek ļoti intensīvas vizītes un tikšanās tieši ar mediķiem uz vietas. Un ļoti daudz arī ārsti un īpaši ambulatorijās sektorā signalizē to, arī vakardien Rīgas pirmajā slimnīcā, ka viņiem ir ļoti skaidri nodalīts tāds saucamā NVD apmaksātās plūsmas un par apmaksu. Tad tas secinājums ir tāds, ka šobrīd kādi 20% no tiem, kas piesakās un iestājās šajās rindās, 20% pacienta neatnāk. Ar visu to, kad ir izziņas, zvani, atgādinājumi, vienkārši neatnāk. Un tas ir ārkārtīgi liels rūgtums arī no ārstu puses, jo tā ir viņiem dīkstāve. Un tajā pašā laikā, protams, tas pacients, kurš nav atnācis, kāds cits savukārt nav ticis uz šo izmeklējumu. Tāpēc arī tas lūgums ir tomēr tāds arī sabiedrībai ļoti, ļoti ievērot, vai arī tiešām būt arī korektiem un pateikt, kad mēs netiekam uz šo vizīti. Tie ir 20... Tas, ko cilvēki var neiedomāties, bet tiešām šāda, nu, varbūt vienkārši aizmāršība vai nu, uzmanības nepievēršana kādam citam var ļoti nopietnu nepieciešamu palīdzību liekt. Tieši tā, tie ir 20%, tas ir daudz. Un protams, ka ārstniecības iestādes gan ambulatorijā, gan stacionārā daļā tiešām ir, es pārjautāju viņiem, viņi teica, mēs esam izdarījuši visu, mēs tiešām esam vairāk kārtīgi atgādinājuši, bet ja vienkārši neierodās un pat nepasaka, ka nebūs, tas, protams, ir ļoti liels sarūktinājums arī ārstam. 20% ir diezgan daudz, bet tas tomēr ir, nu, tas nediktē visu šo procesu, kā mums arī ģimenes ārstu asociācijas, lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidents Ainis Dzelbs šonadēļ sacīja, ka uz nākamā gada martu aprīli pieraksts bieži vien viņam arī esot pašlaik ar nosūtījumiem uz dažādām uz sekundāru aprūpi. Tas, ko es gribēju teikt šī aktuālā akūtā finansējuma jautājumā, pieraksts, kā viņš sacīja, ir ļoti garš, līdz ar to ģimenes ārsti bieži vien izlīdzas ar laboratoriju nosūtījumiem kā alternatīvu, bet no NVD esot saņemt aicinājumu ierobežot arī šos tēriņus, jo laboratorija atvēlētā nauda par 3 miljoniem esot jau pārtērēta. Tad nu, es gribēju jautāt, vai šiem izmeklējumiem tiešām naudu varēs caur NVD rast tuvākajā laikā, jo tas izskatās pēc tādas bezizejas. Gara rinda uz izmeklējumiem, laboratorijām naudas nav. Vienīgais risinājums esot slimnīcas uzņemšanas nodaļas, kas paliek klāt. Es pieļauju, ka tieši par to arī mēs runājam, ka tātad NVD, Nacionālās veselības dienas, tiešām ir lūdzis, lai šīs ceturkšņa normas tiek sabalansētas. Un tajā pašā laikā tā otra medaļas puse ir tāda, kad ir jāapzina arī šis pieprasījums. Un tāpēc arī nu jā, bet es savukārt... Tieši tā, kā tu var balansēt, pieturēt, ja cilvēkam vajag, nu tad es tevi sūtīšu otrajā pusgadā, nāc pie manis vēlāk. Tieši tā, tāpēc arī es lūdzu Nacionālās veselības dienestam arī iesniegt šos datus, kuriem tad, kuri izmeklējumi, tā ir ultrasonogrāfija, vai tā ir datortomogrāfija, vai tie ir kāda cita laboratorijas izmeklējumi, lai mēs zinātu arī patieso ainu un attiecīgi varētu reaģēt. Es saprotu, šobrīd... pat laboratorijas parastās analīzes arī vienkārši, kad vai asins ainas analīzes, viss, kas ir NVD valsts finansējums nosūtīt uz regulāriem parastiem izmeklējumiem, jā, tieši tur tāpēc, arī naudas esot. Kad pacienta pieplūdums ir lielāks nekā bija plānots un attiecīgi ir izveidojusies šāda situācija. Bet nu korekcija varēs tur tad attiecīgi piemērot kaut kādu plāns ir plāns, bet nu situācija ir reālā dzīve. Tāpēc arī mēs šobrīd arī, piemēram, tai pašai ultrasonogrāfijai šobrīd mēs esam aprēķinājuši, ka pietrūkst, bet lai normāli mēs varētu to veikt, mums ir vajadzīgi 11 miljoni. Tātad katrai no šīm izmeklējumiem mums ir pretī skaidrs finanšu ietilpības nu, tas apjoms, cik mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu normāli tālāk jau ļaut gan ģimenes ārstiem, gan ambulatoriem sektoram šos izmeklējumus tālāk arī veikt un nosūtīt, protams. Bet respektīvi, jūs sakāt, Nacionālās veselības dienas pats arī pilnībā izproto situāciju un faktiski nu, vienīgais risinājums, tad ir šī papildu nauda, par kuras apjomu arī mēs nezinām neko, ja? Jā, tas ir gan tāpēc, kad ir lielāks pieplūdums, gan arī, protams, tāpēc, kad arī ir daži citi iemesli, piemēram, to pašu ultrasonogrāfiju, nelabprāt tieši speciālisti veic, jo šis tarifs nav atbilstošs. Viņš nav tāds, kāds, teiksim, nosīt brīvajā tirgu. Viņš ir daudz zemāks. Praktiski, ko ārstam darīt? Sūtīt to cilvēku vai tad kost pirkstos vai pārtērēt, netērēt, zvanīt uz NVD? Nu, ko jūs teiktu, teiksim, ģimenes? Svēstījums, teiksim, šeit, protams, kad katru nedēļu
mēs tiekamies ar ģimenes ārstiem, un tur ir arī NVD pārstāvi, kad šīs jau tādas ir ļoti jau katra iknedēļas jautājumi, kurus risina. Premjers Krišāns Kariņš vairāk kārt ir teicis, ka jebkurā nozarē nebūs papildu naudas bez kaut kādām reformām, ka tam ir jāiet roku rokā. Vai jums ir skaidrs, kādas reformas šobrīd tiek sagaidītas no veselības nozares, no slimnīcām un kādā stadijā tas viss ir? Jā, mēs esam to vienojušies, ka slimnīcu līmeņošanas vai slimnīcu stiprināšanas plāns, tas ir tas, kas šobrīd ir gan iesniegts valdībā, gan arī šobrīd, es varētu teikt, tas notiek gan kā konceptuāls tajā pašā laikā. Protams, man ir ārkārtīgi svarīgi aizbraukt uz katru slimnīcu un izrunāt katra slimnīcas situāciju, jo droši vien, kad viens redzējums ir tad, ja, piemēram, Brīvības ielā pie galda, to risina, otrs ir pavisam savādāks, ja tas ir uz vietas. Bet pēc tas pamatdoma ir, ka mums ir jāstiprina slimnīcu tīkls. Tāpēc, ka ļoti svarīgi, lai tieši reģionos šie medicīniskie pakalpojumi būtu pieejami. Bet, jautājums... Vairāk kārsus sūtīt, vairāk resursus, kurus nav īsti kur paņemt, vai vairāk naudas novirzīt, vai kaut kā sadalīt, līmeņot, kā jūs teicāt, pārdalīt. Ko nozīmē stiprināt slimnīcu tīklu? Tas nozīmē, ka pirmām kārtām šī plāna sastāvdaļa ir to kritēriju, kvalitātes kritēriju noteikšana katrai slimnīcai un katram līmenim, jo mums ir svarīgi ne tikai kā jūtas. Mums ir svarīgi, lai pakalpojums būtu drošs iedzīvotājiem. Līdz ar to, lai mēs katri zinātu, kurā slimnīcā vai kurā līmenī, ko mēs varam kā saka, sasniegt vai kādu pakalpojumu varam sagaidīt. Tieši tāpēc šeit ir svarīgi, lai nebūtu arī tādas veltas cerības vai veltas gaidas, ja šajā gadījumā jāzina, uz kuru slimnīcu precīzi ir jābrauc ar konkrētu jautājumu. Tāpēc metodiskie centri un kvalitātes kritērija, tās ir tās pirmās divas lietas, kas ir vajadzīgas slimnīcas tīkla sakārtošanai. Savukārt, slimnīcas mums ir iedalītas 5 līmeņos, un ir ļoti svarīgi, lai mēs zinām gan, kas ir pirmajā līmenī, gan otrajā, gan trešajā, ceturtajā, piektajā. Tajā pašā laikā, ja slimnīca, piemēram, ir Preiļos, tad attiecīgi šim te konkrētajam līmenim ir jāatbilst tai realitātei, ko mēs arī sagaidām dzīvē. Tāpēc te ir svarīgi, lai mēs nevis vienkārši biedētu un teiktu, ka kādas slimnīcas būs aizslēgtas ciet. Tā tas nebūs. Bet ja slimnīca ir definējuši savus profilus, teiksim, terapija, ķirurģija, ginekoloģija un tā tālāk, tad šis profils ir labā kvalitātē un tas nav, ar bīstamības elementiem. Jā. Nu, kā jau sacījāt, diezgan daudz kam nākas sekot līdzi ne tikai par akūto naudas meklēšanu, bet arī par slimnīcas reformu. Noteikti sekosim līdzi, kas notiek ar šīs NVD situācijas risinājumu par papildu piešķirto naudu. Paldies, ka skaidrojāt, kā tas viss izskatās no jūsu puses. Paldies, ka atnācāt. Paldies, lai veiksmīgas sarunas valdībā. Paldies. Līga Meņģelsone, veselības ministra, bija šeit.